Kādas sajūtas par šo spēli? Nu, es saku, ekstāze. Ekstāze. Kā svinēsiet? Labākā dāvana 40 gados. Vecrīgi. Labākā dāvana 40 gados, jā. Man jau ir sarunātas naktsmājas, jo es krogā palikšu par nekādu. Ideāli, labi, paldies. Ar kas te vispār notiek? Jā, es gribēju jums pajautāt, kas tikko notika? Es nesaprotu, man šķiet, ka kaut kāds vēsturisks moments notika, vai ne? Varētu būt. Pavaicāsim šiem kungiem arī. Sakiet, kas tikko notika? Yeah, I want to give you 2 points for this game, and now you win the game and we lose the game. What the fuck is going on? What do you think about this game? I think it's bad. Bad? What do you think about the game? What do you think? No, I think it was okay. Es jau priekšniekam uzrakstīju sorry un 3 punktus. Visi sapratīs, vai ne? Rīt ir oficiāla brīvdiena, vai ne? Jā, oficiāla. Nav variants. Paldies. Paldies. Šitā ir vārstu. Latvija! Latvija! Braucam uz finālu. Fināls būs mūsējais. Fināls būs mūsējais. Ticē! Viss būs Kanāda braucam. Kāds prognozes par finālu, pusfinālu? Nē, nu, spēlē pa 3. vietu, bez Vācija noteikti uzvarēsim. Kas tikko notika? Nu, labi notika! Labi? Labi notika, ko es tev varu pateikt? Nu, pastāsti vairāk par emocijām, kādas sajūtas? Emocijas trākas arēnā bija, nu, baisa šitāds, nu, nav bijis, teks, kad mums vispār nav bijis, tā kā, nu, traki, nu, ko es tev varu pateikt? Kā atzīmēs? Ejam skatīties līdz Zviedrijas aizniecībai, kas notiks, un tad jau stāv skatīsies. Ko rītdien? Nav ko nolikt. Ko rītdien? Uz Ikea nolikt puķis. Okei, uz Ikea nolikt puķis. Ļoti labi, paldies jums.